Re, viss ēters ir te! Saimas vēlēšanas jau pēc pāris dienām, bet vēl ir laiks analizēt partiju piedāvājumu tajās. Kādas problēmas politiķiem jārisina pirmās? To pēc LTV pasūtījuma jautāja SKDS. Šodien kuras problēmas par aktuālākajām cilvēku uzskata sociālajā jomā. Pat svarīgākais, protams, ir zemes algas un mazas pensijas. Attiecīgi gandrīz 63% un 59,2% to uzskata par pirmo risināmo jautājumu. Gandrīz pusi satrauc ienākumu nevienlīdzību 48%, nedaudz zem trešdaļas bezdarbs 5. Vietā problēma, kuras sekas iespējams sajūtīsim pēc laika. Tā ir demogrāfija. Tā satrauc katru 5. Iedzīvotāju jeb 21,3%. Un tieši par partiju piedāvājumu demogrāfijas jautājumu risināšanā turpina Zandozo Balode. 1990. Gadā iedzīvotāju skaits bija sasniedzis vēsturiski augstāko punktu gandrīz 2,7 miljonus. Šī tabula parāda, kā kopš 90. Ik gadu sarucis iedzīvotāju skaits. Tautas skaitīšanas gadā pērn 1. Janvārī Latvijā bija 1 un nepilni 900 tūkstoši iedzīvotāju. Demogrāfijas dati, kas aptaujātos satrauc visvairāk, ir iedzīvotāju skaita izmaiņas, proti tas, ka iedzīvotāju skaits jau labu laiku turpina samazināties. 21. Gada dati parāda, ka mirušo bija divas reizes vairāk nekā piedzimušo. Gadu iepriekš mirušo dzimušo bilance nebija tik dramatiska, un tomēr ārkārtīgi iepriecinošu ziņu nav. Iedzīvotāju dabiskais pieaugums jau labu laiku ir ar mīnusa zīmi. Katastrofa noteikti nedraud, jā, bet no tā rīcība un rīcības iznākums ir atkarīgs no mūsu pašiem. Tā norāda Latvijas universitātes profesors Juris Krūmiņš. Viņa ekspertīzi lūdzām izvērtējot partiju piedāvājumu demogrāfijas jautājumā. Tam, ka demogrāfija ir prioritāte, piekrīt visas mūsu aptaujātās partijas, tiesa atšķiras, ko katra partija saprot ar demogrāfijas jautājumu risināšanu. Viena daļa uzsvaru liek tieši uz dzimstības veicināšanu, tikmēr citas partijas. Demogrāfijas skata kontekstā ar kopējo dzīves kvalitātes uzlabošanu, piemēram, lai panāktu aizbraukušo atgriešanos. Tātad kā pirmo no darāmajiem darbiem dzimstības veicināšanai Nacionāla apvienība piedāvā īstenot ģimenes pirmsskolas reformu, kas paredz piedāvāt dažādus bērnu pieskatīšanas veidus, lai samazinātu bērnu dārzu rindas. Partijas stabilitātei dzimstības stimulēšanai piedāvā no 23. Gada vienreizēju bērna piedzimšanas pabalstu 1000 eiro apmērā, bērna kopšanas pabalstu līdz bērna pusotram gadam 300 eiro apmērā, ģimenes valsts pabalstu līdz 20 gadu vecumam 100 eiro apmērā par katru bērnu. Katram un katrai piedāvā vienreizēju bērnu piedzimšanas pabalstu 5000 eiro. Pabalstu par katru bērnu 100 eiro mēnesī, visiem bērniem skolā brīvpusdienas, bet sievietēm ar 4 un vairāk bērniem pensionēšanās no 60 gadu vecuma. Saskaņa vēlas otrā bērna atbalsta politiku, kas paredzēs ģimenēm ar 2 un vairāk bērniem nekustamā īpašuma nodokļa atlaides vienīgajam īpašumam, gada neapliekamā minimuma palielināšanu sākot ar otro bērnu, transportlīdzekļa eksploatācijas nodokļa atlaides un ģimenes valsts pabalsta regulāru indeksēšanu. Apvienotais saraksts norāda, ka tā programma aptver demogrāfiju tās plašākajā nozīmē tikai visu jautājumu kopdarbības sinerģija, jēgpilni atbild par demogrāfijas jautājumu risināšanu, primāri veicamais darbs ir ieguldījumu pārlikšana preventīvā atbalstā, jo sevišķi sniedzot atbalstu ģimenēm ar bērniem. Arī progresīvie norāda, ka demogrāfija jāskata plašākā kontekstā. Par pirmajiem darbiem nosauc mājokļu problēmu risināšanu, paplašināt Nacionālo mājokļu fondu, mājokļu kooperatīvu attīstību, paplašināt altumu programmas. Nākamais solis ir ieguldījumi cilvēkos, piemēram, izglītībā un veselībā. ZZS uzsver, ka emigrācijas apturēšana ir svarīga, lai Latvija nezaudētu darbaspējīgus iedzīvotājus ģimenes ar bērniem. Līdz ar to pirmais konkrētais darbs būtu steidzami nodrošināt, lai šā gada rudens ziemas sezonā mājsaimniecībām maksājumi par elektroenerģiju un apkuri nebūtu lielāki nekā pērn. Latvija pirmajā vietā vēlas ieviest mājokļu atbalsta programmu, ieviest bērnu piedzimšanas pabalstu 5000 eiro apmērā, kā arī pieņemt ģimenes atbalsta likumu līdzīgi kā Ungārijā. Tas likumdošanas līmenī bērnus un ģimeni noteiks par prioritāti.
Krievu Savienība vēlas izpētīt Izraēlas valsts darbības dzimstības veicināšanas pieredzi, lai patapinātu kādu daļu no pozitīvās pieredzes Latvijas demogrāfiskās situācijas uzlabošanai. Izraēla esot vienīgā rietumu demokrātijas valsts, kurai pēdējo 25 gadu laikā izdevās krietni paaugstināt savu pamatiedzīvotāju dzimstību. Konservatīvie uzskata, ka ģimenes valsts pabalsts, kas būtiski palielināts šī saimas sasaukuma laikā, nākamo 4 gadu laikā būtu jādubulto. Tas nozīmē, ka, piemēram, ģimenes ar 3 bērniem saņemtu 450 eiro mēnesī. Attīstībai pārkā pirmo darāmo darbu nosauca sociālās drošības garantijas ģimenē, bērnu dārzu programmu, kas atrisina bērnu dārzu rindas un visiem pusdienas skolās. Savukārt jaunā vienotība norāda, ka demogrāfijas atbalsts jāmaina no pabalstiem uz pakalpojumiem, jāstrādā ciešā sadarbībā ar pašvaldībām, lai pirmkārt nodrošinātu vietu katram bērnam bērnu dārzā. Nākamie svarīgie soļi pieejama veselības aprūpe un kvalitatīva izglītība. Man pārsteidz tur tie daži vērtējumi patiecībā par pabalstiem, ja, kas ir, kā saka, tūkstošos mērām, tur 5000 un tā tālāk. Nu, protams, ideālā variantā tā jau var būt, bet tikai ar pabalstiem to sistēmu, kā saka, nevar, kā saka, radikāli pārmainīt. Tā tad ir jāskatās kompleks uz visiem rādītājiem. Ja, tad mājoklis, nodarbinātība un tā tālāk. Pozitīvs bija arī tas, kad daži partija pārstāv rekomendē papētīt vairāk citu valstu pieredzi. Ja? Nu, mēs esam Ziemeļ-Eiropā, Skandināvijas valsts. Viena partija minēja faktiski arī Izraēlu kā tādu piemēru. Nu, Izraēlas gadījums patiešām ir ļoti interesants, jo nu, Izraēlā pārsteidzošā kārtā patiešām vidējais bērnu skaits vienai mātei pārsniedz 3. Konkrētie sasniedzamie mērķi partijām lielākoties vērsti uz dzimstības palielinājumu, kā arī ar emigrantu atgriešanos. Kā rāda tagad nu, tās prognozes, kas ir liktas pamatā Eiropā un atsevišķām Eiropas valstīm faktiski, nu, mēs nevaram gaidīt tādu, kā saka, milzīgu palielinājumu. Drīzāk mēs varam gaidīt šo te zemā dzimstības līmeņa stabilizāciju un mērenu pieaugumu. Tā kā faktiski ļoti nozīmīga komponente ir arī šī te migrācijas komponente, kas ietekmē iedzīvotāju skaitu pieaugumu jebkurā valstī. Rezumējot, Juris Krūmiņš norāda, ka šajā brīdī, lai novērstu iedzīvotāju izceļošanu, būtu svarīgi īpaši aizsargāt vientuļos vecākus, kā arī iedzīvotājus, kur ienākumi uz mājsaimniecības locekli ir zemāki, nevis kaisīt helikopteru naudu. Juris Krūmiņš atzinīgi novērtē arī šogad paaugstinātos ģimenes valsts pabalstus, tomēr to ietekmi inflācijas dēļ šobrīd būs grūti novērtēt. Zandozo Balodolovs Peršovicis, Latvijas televīzija.